Dāmas un kungi, sapulcējamies vietā, savās vietās. Mums tūtā sākās gan tiešraide, gan arī pakāpeniski saradīsies visi, kas ir pieteikušies šai konferencei. Esmu Domnīcas providus direktore un man ir liels gods redzēt šeit jūs visus šajā konferencē, ko organizē kopīgi Domnīca providus, vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, un tas nebūtu iespējams šī konference, ja tai nebūtu dāsna Vācijas vēstniecības Latvijā atbalstā, kas ir palīdzējuši gan nofinansēt šo konferenci, gan arī man šķiet, ka pamatīgāko pārskatu par inovatīviem līdzdalības veidiem ne tikai Eiropā kā tādā lielā geogrāfiskā telpā, bet precīzi arī Latvijā. Vairāki no jums, kas ir šeit auditorijā, ir palīdzējuši tapt šim pārskatam un ieraudzīs arī savas pašvaldības lepnumu labāko iedzīvotāju iesaists veiksmu stāstu šajās lapās. Šis pārskats šobrīd ir pieejams šeit uz vietas, bet nākamajā nedēļā viņš būs pieejams gan latviski, gan angliski, arī providus mājas lapām. Lai daudz nekavētu laiku, es dodu ievadvārdus trim augstām amatpersonām un sāksim ar vidas attīstības un reģionālās attīstības ministru Juri Pūci. Jā, labdien! Man ir liels paldies pirmkārt konferences organizētājiem par to, ka šāda konferences šodien šeit notiek. Mēs runājam par lietu, kas patiesībā ir iespējams atbildi uz vienu nozīmīgu un ilgstoši nerisinātu jautājumu Latvijā. Mēs dzīvojam situācijā, kur uzticēšanās varai kopumā ir zema sabiedrībā, vēlme piedalīties ir zema, mūsu sabiedriskā aktivitāte ir zema. Mūsu uzticēšanās ne tikai varai, bet arī sabiedrības ietvaros ir nepietiekama. Un ir skaidrs, ka var atrast daudzas iemeslas, kāpēc tas tā ir. Un pētnieki pie tā ir strādājuši un daudzos un dažādos pētījumos identificējuši iemeslus, gan vēsturiskus, gan netik vēsturiskus, kas to nosaka. Bet ir skaidrs, ka ar problēmas konstatējumu ir nepietiekama, mums ir arī jāiet uz priekšu. Mums ir jātiec šo situāciju mainīt un izveidot situāciju, kurā mēs Latvijā apzināmies to, ka tā nav nekāda cita valsts, kuru mēs veidojam vai kurā mēs piedalāmies, bet tā ir mūsu pašu kopīga valsts, tā ir mūsu pašu kopīga konkrētā vietā pašvaldība, teritorija, kopiena, kuru mēs attīstam. Tā ir mūsu kopatbildība par to, lai mums visiem būtu labāk. Lai to izdarītu, ir jāatrod tie labākie un spēcīgākie piemēri, un tie pareizi jāizceļ, jāparāda. Ir jāpalīdz cilvēkiem apgūt nepieciešamās zināšanas un prasmes, un ar to, es domāju, ne tikai publisko sektoru, bet arī publisko sektoru, tātad valstu un pašvaldības, bet arī, protams, sabiedrību kopumā, iedzīvotājs nevalstisko sektoru, kas var palīdzēt iedzīvotājiem šo līdzdalību organizēt. Mēs no savas puses esam apņēmušies pildīt valdības deklarāciju, lai cik dīvaini nebūtu. Un valdības deklarācijā rakstīts, ka mēs šī valdība sagatavos un dos likumisku rāmu un attīstības iespējas un valsts atbalstīs sabiedrības līdzlemta budžeta principu ieviešanu. Mēs esam uzsākuši pie tā darbu, esam tuvu tam, lai prezentētu diskusijām savu redzējumu par šo problēmu, kur mēs esam analizējuši, protams, pieredzi daudz viet Eiropā un citviet, bet arī Latvijā, un es zinu, ka šodien konference arī par to tiks runāts, ka arī Latvijā tas ir mēģināts, un katram mēģinājumam var atrast vienmēr kādu kritisku noti, bet svarīgi ir arī mēģināt, jo citādāk cits iespējas pārbaudīt, kas strādā un nestrādā, nemaz jau patiesībā publiskā sektorā nav.
Un es ļoti priecājos, ka mēs arī plānojam ieguldījumus pašvaldību darbinieku tālāk izglītībā, tieši sabiedrības iesaists veicināšanas jomā, panākot plašāku līdzdalību lēmumu pieņemšanā. Mēs arī strādājam pie vadlīnijām, metodikas, lai stimulētu kopienu aktivitātes viscaur Latvijā. Nu, tie ir mūsu darbi. Vairums no tiem ir izstrādāšanas stadijā. Caur to par tiem visiem mēs arī aicināsim pavisam drīz arī daudz klātsošos piedalīties un iesniegt savus priekšlikumus, redzējumus, savus komentārus, uzlabojumus, ko mēs varētu darīt labāk. Es ļoti ceru, ka šodienas konference palīdzēs arī mums, te ir arī man kolēģi klāt, kas, protams, gūs iespaidus un redzējumu, kā to labāk izdarīt. Un es ļoti ceru, ka jums, klātesošiem, šī būs konference, kurā iegūt ko jaunu, uzzināt ko jaunu. Un pats galvenais pārvarēt sajūtu, ka šī ir joma, kurā mēs kaut ko nevaram. Man šķiet, ka šī augstākas sabiedrības iesaistes un līdzdalības joma ir tā joma, kur Latvijai patiesībā nav ierobežojumi. Mēs esam pietiekami tuvi viens otram, mēs esam pietiekami līdzīgi, bet vienlaikus dažādi. Caur to varam pamēģināt daudz ko, redzēt, kā tas strādā. Un panākt tāds rezultāts, kā iespējams citās valstīs nemaz nav sanācis. Darīsim to kopā, būsim labākie šajā jautājumā, kaut šobrīd varbūt iepaliekam. Lai jums veicas šodien konferencē, lai ir labas atziņas un paldies vēl vienreiz organizatoriem. Paldies, ministra kungs, par novēlējumiem. Šī konference ir starptautiska konference, un tāpēc es šobrīd dodu vārdu Vācijas vēstniecības Rīgā vadītāja vietniekam, Reinhardam Vīmeram, iedot mums vēl arī tādu eiropeisku perspektīvu, jo šeit, šajā konferencē, būs pārstāvēti ne tikai Latvijas eksperti un pašvaldību amatpersonas, bet arī amatpersonas no Igaunijas, no Polijas un arī eksperti no Vācijas. Lūdzu, Vīmer kungs. Good morning, Mr. Minister, good morning, organizers of the conference, good morning, ladies and gentlemen. First of all, let me thank you for inviting the German embassy here to this very important conference. This year, like last year, is a year of anniversaries here in Latvia. Last year, you had the 100th anniversary of the independence of Latvia, which extends to a certain extent also to the year 2019. This year, you have the 15th anniversary of Latvia joining the EU and NATO. And I think those two or three anniversaries are also appropriate occasions to take a look backward, to look at what Latvia has achieved in the last 25 years, in the last 28 years, ever since regaining independence. And I think that from a German point of view, and probably also from a Latvian point of view, it is astonishing to see how Latvia has developed in any respect. Latvia has become a modern, prosperous market economy. Latvia has joined the European Union, has joined NATO, has become an indispensable member of the Western structures, and has, and I think this is very important in our context, developed a vivid and a wide civil society in the last 25, 28 years. Civil society for a functioning liberal society
is a very important indispensable element. And it is no wonder, it's no surprise that totalitarian dictatorial societies try to eliminate civil society from the very moment they come into power. Civil society is anathema, is detrimental to undemocratic totalitarian societies, because civil society is the sphere and the rearm where independent and freedom-loving citizens organize themselves without influence of the government, without serving the government. It's so to say the original sphere of the citoyen, of the citizen. And in this respect, Latvia has had a tremendous development, has been very successful, and one of the very important elements of this civil society is Providus, and of course this conference today. And I'm very proud as a representative of the German embassy and of the Federal Republic of Germany that we were, to a small extent, that we were able to support this development and support this organization and this conference. It goes back to a joint declaration of the German Minister of Foreign Affairs and the Latvian Minister of Foreign Affairs from April 2015, where both governments decided to support and to increase support for civil society and for project of civil society here in Latvia. And the fact that we were able to support this event, support Providus and other very worthwhile initiatives is directly a result of this joint declaration from April 2015. And I think that there is another important aspect to the existence of a strong civil society. And this aspect is the fact that only a strong civil society can build up resistance, can develop resilience towards many of the dangers and threats of today threatening liberal democracy, like, for instance, fake news, false facts, disinformation, and the attempt to deepen the gap within society between different groups of society. So this also is a very important function of civil society. And if I look at Latvia, if I look at the different organizations, elements, actors in civil society, I think it's a very encouraging view, and it's a very encouraging fact that these organizations and this civil society here in Latvia is well equipped to tackle all those problems and to deal with all these challenges. And again, I think we as a German embassy and as Federal Republic of Germany can be proud that we were able to be a small part of this development. So I wish you all the best, good success for this conference. Thank you again for inviting me. And I'm quite sure that this will not be the last event of its kind. Thank you very much. Thank you very much. Milzīgs paldies Vācijas vēstnieku vietniekam. Un visbeidzot, ievadrunāju, gribētu dot vārdu Ingai Goldbergai, kas ir šobrīd vada Valsts pārvaldes un pašvaldības komisiju Saeimā, un kurai mēs esam ļoti, ļoti pateicīgi, ka viņa ir atradusi laiku šodien mums pievienoties. Šis pasākums ir izkonkurējis pasākumus Baltijas asamblejā. Un tiešām liels jums paldies, ka jūs atnācāt un uzrunāsiet šo auditoriju. Paldies! Labdien visiem, un tiešām patiešas gods būt šeit klāt. Un kā to tādēļ, ka šķiet, ka tas, mēs visi zinām, ka tas ir pašsaprotami. Kā to, ka, kā sabiedrība tiek iesaistīta diskusijā, nu tas ir ļoti labi, un jebkura diskusija, un jebkura saruna palīdz pieņemt kvalitatīvākus lēmumus. It kā pašsaprotami. Bet tikpat pašsaprotami ir, ka šajā jomā mums ir tik daudz neskaidrību un tik daudz lietu, kā to vislabāk izdarīt. Un tas ir ne tikai
pašvaldību, kas ir tikai viens posms no valsts pārvaldes, un tā ir pašvaldība, gan to iedzīvotāju un cilvēku pusē, kuru līdzdalību mēs gribam iesaistīt. Līdz ar to šie jautājumi ir ārkārtīgi, ārkārtīgi aktuāli. Un kā es pieminēju, pašvaldības ir viens no valsts pārvaldes un tādiem ļoti svarīgiem posmiem, kuru reformēt mēs šobrīd plānojam jeb reformējam. Un šajā procesā, protams, ir svarīgi izvērtēt arī no šāda konteksta, kādi būs iegūmi un zaudējumi, kā cilvēki jutīsies, vai viņi nezaudēs savu iespēju vai gluži pretēji iegūs daudz lielāku iespēju piedalīties šos procesos. Tā kā es pārstāvu Saeimu, tad, protams, nevar nepieminēt arī tās daudzās iniciatīvas un likuma došanas iniciatīvas, kas šobrīd ir valdībā vai parlamentā. Gan politisko partiju finansēšanas likums, gan neskaidrības ar to, kā, vai vēl tāda skaidra skatījuma nav uz to, kā notiks vēlēšanas pašvaldībās pēc reformas. Tas viss veidoja ietvaru par to, kādā varēs darboties, kādā cilvēki varēs piedalīties, kā viņi varēs izteikt savu viedokli un realizēt savas atmērsē noteiktās tiesības. Tas ir ietvars, un ietvaru veido arī citi likumdošanas akti. Vēl šodien gribēju pieminēt, piemēram, jautājumu, kas ir ļoti aktuāls un vēl nevirzās īsti uz priekšu, tas ir likums par pašvaldību referendumiem. Ļoti diskutēts jautājums ir par pašvaldības ierobežojumiem pašvaldībām izdot savus informatīvos izdevumus. Likumdošana ir viens punkts, bet otrs, un manuprāt, pats svarīgākais ir jautājums par uzticēšanos. Un uzticēšanos absolūti no abām pusēm. Un te ir ļoti, ļoti daudz elementu, un man ļoti gribētu šodien dzirdēt tos risinājumus, domas un kopīgas izpratnes. Un nevēltīgi es pieminēju informatīvos izdevumus, un ir svarīgi tā informatīvā bāze, uz kuras pamata notiek šī diskusija. Pamatota, izskaidrojoša, saprotama, un sekojot līdzi tiem paradumiem, kādi mainās sabiedrībā. Visa man iepriekšējā darbība īstenībā ļoti, ļoti bijusi saistība ar to, kā pareizi iesaistīt, kā konsultēties ar cilvēkiem, kā pareizi pieņemt lēmumus. Un nobeigumā es gribēju divus piemērus, kas šobrīd varbūt man tā uzreiz likās no visas iepriekšējās pieredzes ļoti, ļoti aktuāli un varbūt vērā ņemami. Viss liekas, ka ļoti daudzi ir dzirdējuši tā saucamo kolkas gadījumu, kad iedzīvotāji ļoti, ļoti aktīvi darbojas un aizstāv savu nu jau bijušo pagasta pārvaldnieku. Kāpēc tik ļoti liela aktivitāte, kāpēc tik liela uzņēmība un kāpēc tik ļoti gribas? Pavisam vienkārši. Valsts pārvaldes un pašvaldību komisijā, kad mēs mēģinājām saprast, kur ir tā pati lielākā varbūt kļūda, atziņa bez tiem visiem teorētiskiem jautājumiem bija tā, ka cilvēkiem ir ļoti svarīgi iestāties par to, par ko viņi paši ir pieņēmuši lēmumu. Un būtība ir tā, ka savulaik kopiena pati ir izvirzījusi šo pagasta pārvaldnieku. Viņi paši izvirzīja, viņi seko viņam darbam un viņu aizstāv un ļoti aktīvi. Te es gribētu aicināt arī ministriju, strādājot pie vietējo pašvaldību likuma, iespējams izvērtēt šo pieredzi, kas ir ne tikai Kolkā, bet arī citos mūsu novados, gan arī blakus valstīs, kad šī te kopiena vai pagastvecis vai pagasta pārvaldnieks tiek izvirzīts no vietējās kopienas. Un tāds būtu viens konkrēts solis, kā mēs varētu tiešām iesaistīt cilvēkus, padarīt atbildīgus par to, kas notiek, sekot līdzi un aizstāvēt intereses. Viens piemērs, varbūt izdodas, bet otrs pavisam praktisks. Droši vien liela daļa cilvēku, kas strādā pašvaldībā, zina, ka bieži nāk pie mums uz pieņemšanā cilvēki dažādi. Un viens piemērs no pieredzes Daugavpilī. Cilvēks ar zināmām veselības problēmām regulāri pie visiem dienestiem iet un mēģina aizstāvēt un pamatot, ka lūk tajā jaunajā izbūvētajā ceļā ir bīstama vieta un bīstama situācija. Ņemot vērā to, kā cilvēks to izsaka,
to, kā viņš komunicē. Gadu garumā ir parastās atrakstīšanās, nav naudas, Eiropas Savienības projektā rezultatīvos rādītājus nevar mainīt, un galgalā neviens īsti neiedziļinās. Šis cilvēks, neskatoties uz visu savu panāca, droši vien ar savu uzstājību, un bieži vien tā, cik tad nu var ilgi izturēt, mēs tomēr, nu labi, sāksim skatīt viņam lietu. Šis krustojums ir izbūvēts, tur nebija problēmas naudās un arī pat rezultatīvos rādītājos, un cilvēki ir ārkārtīgi pateicīgi par rezultātu, tur ir drošība, kārtība ieviesta. Un šajā sakarā es gribēju pateikt vienu, ka tas liek mums pārdomāt par to, kā mēs lēmēju pusē attiecamies par cilvēkiem, kas piedalās procesā. Un nav svarīgi, kādā veidā viņi izsaka priekšlikumus, nav svarīgi, kādā veidā viņi izsaka savu domu, svarīgi, kā mēs to uztveram, spējam uztver un mēģinam izmantot savu lēmumu pieņemšanā. Un nodbeigumā gribētu teikt, ka tam, protams, visam ir vajadzīgs laiks un savstarpējā cieņa. Bet esmu pilnīgi pārliecināta, ka tas ir to vērts. Es ceru uz ļoti veiksmīgu darbu šodien ar jaunām idejām un priekšlikumiem, kā uzlabot gan lēmumu kvalitāti un, protams, līdz ar to cilvēku dzīvi uz vietām. Paldies! Paldies! Paldies jums liels! Un tagad ir laiks prezentēt šo pārskatu, ko es turu savās rokās, un to izdarīs viena no šī pārskata autorēm, mana kolēģa Līga Stafecka. Paldies, labdien visiem, un prieks jūs redzēt kuplā skaitā. Jums visiem rokās ir nonācis tāds dzeltens buklets, pārskats par iedzīvotāju iesaistes piemēriem Latvijas pašvaldībās, ko es kopā ar savu kolēģi Sinti sagatavojām pavisam nesen. Un šis bija tas piemērs, kas varbūt Providus darbībā ir tāds netipisks, mēs mēģinājām, šis nav tāds akadēmisks pētījums, bet drīzāk tāds ātrais apskats par to, tāds panorāmisks skats, kas notiek Latvijas pašvaldībās, un mūsu uzdevums bija nemeklēt to, ko meklēt nevis to, ko pašvaldības nedara, bet to, ko viņas dara. Ko viņas šobrīd dara attiecībā uz iedzīvotāju iesaistu, lai mēs saprastu aptuveni, kur mēs šobrīd atrodamies. Ar iedzīvotāju iesaistas jautājumiem. Un tas mūsu atskaits punkts bija, mēs redzējām, ka Eiropā ir tādas, nu, vismaz četras izteiktas tendences attiecībā uz iedzīvotāju iesaistu pašvaldību darbā. Viena no tām ir sabiedrības līdzlēmta budžetēšana. Ļoti populārs iedzīvotāju iesaistas veids visur, daudz vietā Eiropā. Tad vēl viena tendence, ka ar vien vairāk parādās ļoti mērķtiecīgas konsultāciju apspriedz ar iedzīvotājiem, iedzīvotāju asamblejas. Arī par tā mēs šodien runāsim vienā no paneļiem. Trešā tendence ļoti izteikta, ka pašvaldības domā par to, kā padarīt savu darbu arvien atklātāku un ievieš daudz vietu ievieš atvērtos datus, atver datus par pašvaldības darbību maksimāli plaši, lai tos varētu izmantot ne tikai savu funkciju izpildes kvalitātes uzlabošanai, bet arī vienkārši sabiedrības uzraudzībai. Un arī ļoti izteikta ir apkaimju aktivizēšanās, un šī ir tāda tendence, kas parādās arī daudziet lielajās pilsētās Eiropā, kur pilsētās dzimst apkaimis, kuras grib pašas uzņemties atbildību par to, kas viņu vietējā teritorijā notiek, gan par sociālajiem jautājumiem, gan par vides sakopšanu un tam līdzīgi. Par daļu no šiem jautājumiem mēs arī šodien runāsim, un jau tagad, skrienot notikumiem pa priekšu, var teikt, ka zināmas atblāzmas no šīm tendencēm mēs varam lēnām saskatīt arī Latvijas pašvaldībās, nu tur vēl ir diezgan daudz darba darām. Ko mēs sapratām ar iedzīvotāju iesaistu? Kā es teicu, mēs mēģinājām maksimāli atvērti skatīties uz to, kas notiek pašvaldībās, un mēs neierobežojām ļoti specifiski, ka iesaista būs tikai viena vai otra darbība. Mēs skatījāmies uz mērķtiecīgu un jēgpilnu miedarbību ar pašvaldību, starp pašvaldību un iedzīvotājiem, kas ir vērsti uz labākiem lēmumiem. Vai tā ir informēšana, vai tā ir apspriešana, konsultācijas, sadarbība, kopīgi darīt darbu. Darbi. Teicu, ka mēs meklējām tos labos piemērus, bet nu, tomēr es gribētu, tā, un es viņus katru, protams, šeit nestāstīšu, jums tas ir mājasdarbs, varēsiet lasīt un iepazīties, un ko mēs esam apkopojuši, bet es gribēju minēt dažas tendences, ko var redzēt.
tipiski, ka tā iesaiste vairāk tomēr ir tāda pasīva, ka tā vairāk ir vērsta uz iedzīvotāju informēšanu. Atsevišķos gadījumos, jā, mēs redzam pieaugu konsultācijas, izmantojot dažādas e-rīkus, noskaidrojot ātri iedzīvotāju viedokli par vienu vai otru jautājumu, taču mazāk ir varbūt redzami tādi tiešas saziņas konsultāciju mēģinājumi, kur pašvaldība apzināti rīkoja vērienīgas apspriedzes, lai kaut ko kopīgi risināt ar iedzīvotājiem. Ļoti liela loma ir sociālajiem mēdījiem, pašvaldības patiešām ir kļuvušas ļoti aktīvas, izveidojušas savas Facebook lapas, aktīvi izmanto Google Forms iespējas, lai veiktu ātras aptaujas par to, ko cilvēki domā par vienu vai otru jautājumu. Mobilo telefonu aplikācijas, interaktīvās kartes, tas lēnām parādās arī, nu, lielajās pašvaldībās ir jau šobrīd, dažas par to domā. Es jau teicu, ir salīdzinoši maz tādu mērķtiecīgu klātienes konsultāciju, kas nav varbūt individuāla konsultācija ar iedzīvotāju, bet nu, par kādu iedzīvotāju grupu vai kopienu. Un tas, ko var ļoti labi redzēt, ka šī iesaiste šobrīd ir balstīta uz tādu personu entuziasmu, un tad, kad mēs runājam ar iedzīvotājiem pašvaldībās, kas ir tie labie piemēri, tad izrādās tie paši iedzīvotāji ir gan vienā pusē sabiedriskajā organizācijā aktīvi, gan vienlaikus ir arī pašvaldības darbinieki, un tāpēc šī sadarbība tur ir tik labi izveidojusies. Taču nu, tāds kritiskāks aspekts ir tas, ka tā politiskā līderība varētu būt daudz izteiktāka un sabiedrības iesaiste. Gadījumā tas ir ārkārtīgi svarīgi, ja viņa, ja tā ir mērķis būt tiešām jēgpilnai, tad ir jābūt gribai dzirdēt iedzīvotājus. Pārskatā mēs iekļāvām 38 piemērus no 21 pašvaldības. Grūti pateikt, kā jau es teicu, tas nebija tāds precīzs metodoloģisks akadēmisks pētījums, bet nu, tomēr mēs būtu gribējuši redzēt vairāk piemērus, ņemot vērā, ka pašvaldība Latvijā ir 119 pašvaldības, nu 21 varētu šī proporcija būt lielāka, un tomēr mēs arī bijām cerējuši ieraudzīt vairāk inovācijas un eksperimentus ar iedzīvotāju iesaisti. Pavisam īsti dažas piemēras, ko es gribēju, lai jūs vienkārši ir ieskats, varbūt noderēs arī šodienas sarunai. Es teicu, liela loma ir sociālajiem mēdījiem, un daudzas pašvaldības ir izveidojušas aplikācijas, interaktīvas funkcijas savās mājas lapās. Šeit ir piemēra no Cēsīm, Valmieras, Jelgavas, arī Iecavas, kurai nav aplikācija, bet mājaslapa brīnišķīgi strādā un iedzīvotāji regulāri katru nedēļu uzdot kaut kāds jautājums par problēmām pilsētā, vai tie būtu par ielu sakārtošanu, par kaut kādām citām nebūšanām. Un pašvaldības daudz vietu arī, kas ir ļoti labi, dod atgriezinisko saiti, ko viņas ar šo ziņojumu tālāk dara. Tur pavisam mazā WhatsApp zīmīte, ko es apzināti iekļāvu, jo mūsu absolūti mikro līmenis vienīgais piemērs, ko mēs iekļāvām šajā pārskatā, nāk no Rēzeknes novada Audriņu pagastu, kur pagastu pārvaldnieks vienkārši izmanto WhatsAppu ļoti regulāri, lai sazinātos ar saviem iedzīvotājiem, kur viņam arī raksta ziņas par to, un viens no piemēriem, ko viņš minēja, bija, kāds iedzīvotājs bija ziņojis par to, ka viņam ļoti traucē skudru pūznes kaut kur viņa apkaimē, un tad šis te pārvaldnieks brauca un risināja šo jautājumu šādā veidā. Nerunājot par sociālajiem tīkliem, jā, tehnoloģijas ir ieviesušas būtiskas izmaiņas tajā, kā iedzīvotāji sazinās ar pašvaldību un otrādi, bet tomēr klātienes tikšanās ir neatsverams labums, kur var izdiskutēt daudz labāk un lielāks, nozīmīgāks jautājums. Un mēs iekļāvām vienu, mūsuprāt, ļoti iedvesmojošu piemēru no Siguldas, kur pēdējos 2 gadus bija plānojis sev tematisko attīstības plānu pilsētai. Un pilsēta ir ar pozitīvu iedzīvotāju pieaugumu, viņi daudz domā par to, kā pilsētai tālāk attīstīties, un šis te plānošanas darbs bija ar ļoti lielu fokusu uz iedzīvotāju iesaisti. 2 gadu laikā viņi rīkoja vismaz 25 sapulces dažādos plānošanas stadijās, iesaistot gan sākotnēji, uzklausot iedzīvotājus, ko viņi īsti gribētu, tad nākot jau ar konkrētiem piedāvājumiem un parādot, ko viņi ir ņēmuši vērā, ko nav ņēmuši vērā. Un tas apmeklējums priekš pašvaldības ir bijis diezgan labs, mazākā sapulce, kā pašvaldības stāstī bija 15 dalībnieki, bet vidē 40-50 dalībnieki. Viņa pieeja bija ļoti konkrēti reaģēt uz visiem iedzīvotāju jautājumiem, vai tie bija klātienē, vai tie bija sociālajos tīklos. Tas, protams, prasīja ārkārtīgi lielu pašvaldības darbinieku resursu, un sociālajie tīkli nozīmē, ka var uzdot jautājumus jebkurā diennakts stundā. Un dažreiz viņi arī ir negatīvi, protams, cilvēki ir ieguldījuši lielu plānošanas darbu un tomēr, protams, lielāku rezonansu dabūšie te negatīvie komentāri, bet ar to darbinieki ļoti cītīgi strādāja.
Un jā, un tā bija atgriezeniskā saite, ko viņi mēģināja sniegt jebkurā no šīm stadijām, vai tā bija sapulce, tad viņi parādīja, kas iepriekšējā reizē ir izdarīts, lai tie iedzīvotāji redz, kāda ir viņa iesaistas tālākā jēga, ka tam ir kaut kāda ietekme uz pašvaldības lēmumiem. Un, protams, tika izmantot sociālie mediji ļoti plaši ar visām vizualizāciju publicēšanām, ar apspriedēm, atbildēšanām uz iedzīvotāju jautājumiem sociālajos tīklos, un kas bija interesanti, ar iedzīvotāju tika iesaistīt dažādos apsekošanas pasākumos, piemēram, Siguldas pašvaldībai ir plānots attīstīt plašāku gājēju taku gar Gaujas senlai, tad pašvaldība aicināja ekspertus kopā ar iedzīvotājiem un visi kopā devās pārgājienā, lai apskatītos uz vietas, kāda tā trase varētu tur izskatīties. Vai arī attiecībā uz koku izciršanu, mēs zinām, ka tas ir tāds vienmēr jūtīgs jautājums, iedzīvotājs to parasti ļoti kritiski skatās, atkal mūsu sētā izcirtīs koku, tad šie te arboristi, pašvaldība eksperti bija pie katra koka klāt un izstāstīja katra koka stāvokli, lai pateiktu, kas ir tas pamatojums, kāpēc koka ir plānots zāģēt nost. Un tas galvenais faktors, ko Siguldas pašvaldība mums uzsvēra, bija tieši uzticēšanās, ko jau atklāšanas runā minēja, ka tas labais, ko viņi redzēja no šī vērienīgā darba, bija, ka daži nigrākie kritiķi, kas visu laiku kritizēja, sapulcēs jau otrā gada beigās nāca un aizstāvēja šo projektu pašvaldības, nu tā kā palīdzēja pašvaldībai viņu aizstāvēt. Un arī pašvaldība pati ļoti daudz no šī procesa mācījās, viņa teica, neviens apmācības nevar atsvērt to, ko mēs šajā plānošanas procesā arī kā darbinieki esam iemācījušies. Nu, re, un tas vēl ieliku, lai jūs redzat, kā cilvēki uz to reaģēja sociālajos tīklos, bija sajūsma par to, cik jēdzīga ir apspriede par kādu no plānošanas jautājumiem, un arī pašvaldība ļoti priecīga par pozitīvām atsauksmēm. Redzējām, ka Eiropā tendence ir sabiedrības līdzlēmta budžetēšana, par ko tūlīt būs viena paneļa diskusija, diemžēl mums jābūt diezgan tādiem kritiskiem šajā ziņā, jo pašvaldības ļoti maz iedzīvotājs iesaista tieši budžeta veidošanas jautājumus. Parasti tā ir tāda postfaktuma informēšana. Viens labs mēģinājums ir bijis pavisam nesen Ķekavā. Šī gada budžeta veidošanā viņi bija lēmuši iesaistīt iedzīvotājs proaktīvi, uzrīkojot 6 tādas budžeta domnīcas dažādās novada apkaimēs un arī elektroniski vācot iedzīvotāju idejas par to, kā pašvaldībai, kur pašvaldībai būtu jātērē savu budžeta līdzekļi, kam jāvelta lielāku uzmanību. Jāatzīst uzreiz, ka šis pirmais mēģinājums nav tāds ar salūtu un uzvaras sajūtu, jo iedzīvotāja aktivitāte nebija pārlāk liela. Viņa varēja būt noteikti daudz lielāka, jo daudz vietu bija tā, ka pašvaldību ekspertu skaits bija lielāks nekā iedzīvotāja skaits. Bet tas, ko varēja redzēt, ka elektroniski cilvēki ir daudz vairāk gatavi iesniegt dažādas idejas, un kas ir ļoti labi, pašvaldība viņas viss apkopo un norāda procesu, kas ar šiem idejām tiek darīts tālāk. Tā kā budžeta iesaistē šī joma, kur mēs redzam, ka pašvaldības dara ļoti maz pašlaika attiecībā uz iedzīvotāju iesaistu. Nu jā, un tad tipiski, protams, viena no biežākajām formām, ko organizē visas pašvaldības, ir tikšanās ar iedzīvotājiem, un tas tipiskais formāts ir jautājuma atbildes. Bet mēs, tas arī, ko mēs minējām, ir daži piemēri, kur pašvaldības rīkojot tikšanās nemaz neapzinās, ka tas resurss, cilvēki ir, paši ir labs resurss, lai palīdzētu pašvaldībai atrisināt kādu problēmu. Un tur viens stāsts būs no Brocēna pašvaldības, kur arī izcināja, ka publiskā spirts likteni, jo pašvaldība nevarēja atļauties vai šo pirti uzturēt, un viņi sapulcē saka, ka mums viņi ir jāpārdot, bet izrādās Brocēnos, es nezināju, bet ir ļoti spēcīgas publiskās pirts tradīcijas, un tur uz vietas uzradās aktīvisti, kas teica, ka mēs šo problēmu gribam risināt paši, un tā rezultātā ir izveidota biedrība, un pašvaldība šobrīd ir deleģējusi šai biedrībai uzturēt šo pirti. Tā kā tikšanās var izmantot ne tikai, lai vienkārši informētu un atbildētu jautājumiem, bet patiešām risināt kādas konkrētas problēmas. Kas ir pozitīvi, ka novadu vadība tomēr brauc parasti uz visiem pagastiem, nav tā, ka pašvaldība tikšanās ar iedzīvotājiem notiek centrā. Un arī dažas pašvaldības meklē radošākus risinājumus, kā piesaistīt vairāk iedzīvotājus uz sapulcēm, piemēram, Valmierā
pēdējos divus gadus tās nenotiek tradicionālā veidā. Pēdējā sapulce notika pilsētas peldbaseinā, kas nesen bija atvērts, un pie reizes, lai parādītu iedzīvotājiem, kā šis jaunais objekts izskatās, un arī pēc tam, protams, notiek arī konstruktīva saruna par visiem citiem jautājumiem, tā nav tikai izklaide. Pirms tam pašvaldība rīkoja ekskursiju pa pilsētu, brauca vairāk kā 40-50 cilvēki pa pilsētu un mērs stāstīja, kas ir attiecībā uz infrastruktūru darīts, kas ir problemātiskās jomas un arī pēc tam sekoja pats sapulce. Un tas minētais brocēna pirts stāsts, tā kā pašvaldības mēģina atrast veidus, kā šos te iedzīvotājus uz sapulcēm piesaistīt plašākā lokā. Un vēl viena lieta, ko mēs redzējām Eiropā, tendence ir izteikta attiecībā uz kopienu darba atbalstu, tad tas, ko mēs Latvijas pašvaldībās arī vietām redzam un ko nevajag nenovērtēt vai vajag novērtēt, teiksim tā, ir tas, ka pašvaldība dod zinām ieguldījumu arī pilsonisko prasmju attīstīšanā, rīkot atbalstu dažādas pasākumus vai ēkas, kurā šīs te kopienas var pulcēties un darīt daudzas lietas, kas uzlabo pašvaldības darbu, kur pašvaldībai nevajag neguldīt savus resursus pēc tam ne laiku, jo to dar iedzīvotāji paši, viņiem ir vajadzīgs šis te grūdienis no pašvaldības un atbalsts kaut kādā sākotnējā stadijā. Par šiem piemēriem arī lasiet pārskatā. Bet nu, tomēr es gribēju beigās atstāt dažus trīs tādus izaicinājumus, kas ir redzami apkopojot šo te stāstu, lai viņš arī lai mums nebūtu priekšstats par to, ka viss jau notiek. Nē, šis tas, protams, notiek, kā jau es arī minēju, bet tomēr mēs redzam ļoti izteiktu tendenci, ka vēl ar vienu mēs domājam tādās struktūrās, tad kad zvanu pašvaldībām un prasu, nu kas ir tas, ko jūs darat ar iedzīvotājiem, tad pirmā atbilde ir mēs līdzfinansējam NVO. Es, protams, pārstāvu NVO un es esmu priecīgi, ka šīm NVO ir vietējā mērogā savus atbalsts, bet nu, tomēr mums jāierauga iedzīvotāji, kuri grib iesaistīties tiešā veidā, nepastarpināti pašvaldību darbā, un to ir daudz vairāk. Un šis te nav tikai NVO atbalsta jautājums. Otra tēma, ko var redzēt, ko es arī nedaudz ieminējos, ir līderības problēma. Mēs redzam, ka nav visur šīta izpratne par to, ka iedzīvotāji ir resurss un ar viņiem var, kā jau es minēju, piemēram, risināt kādu konkrētu pašvaldības problēmu, bet daudz viet ir tā sajūta, ka uz to iesaistas jautājumu skatās kā zinām apgrūtinājumu. Un trešā lieta, protams, mums pašvaldības parasti saka, bet ko lai mēs daram, uz mūsu pasākumiem nāk vieni un tie paši cilvēki un vienā un tajā pašā skaitā mēs viņus visus pazīstam. Tad tas lielais izaicinājums ir saprast, kāpēc tas tā notiek un kā iesaistīt tos, kas nav šajā ierasto cilvēku lokā. Paldies, ja vairāk nerunāšu, lasiet un publiski šī elektroniskā versija būs latviešu angļu valodā nākamnedēļ mūsu mājaslapā. Paldies! Paldies Līgam. Un tagad pēc šī panorāmiskā skatījuma pievērsīsimies vienai ļoti konkrēta tēmai, bet Latvijā šobrīd vēl diezgan mazināmai tēmai. Tēmai, ko jau pieminēja ministra savā uzrunā, proti sabiedrības līdzlēmts budžets. Mēs dzirdēsim piemērus no Rīgas, no Tartu, no Gdaņskas un arī no dažādām Vācijas pašvaldībām. Tā kā šobrīd es aicinu paneļa dalībniekus ieņemt savas vietas. Ja jūs varētu, tā kā, tā, lūdzu Juri Radzēviči no Rīgas pilsētas izpildu direktoru, tad es lūdzu pievienoties Jarno Lauru, Tarto reģiona pašvaldības vadītāju, Katarzinu Černievsku, no, kas ir Gdaņskas domas deputāte, un Mišelu Roešu, kas ir līdzlības eksperte no Vācijas. Tā, es tagad vienkārši mēģinu pārlietoties. Do you have translation? Viss strādā tehniski. Mēs strādāsim šobrīd divās valodās. Latviešu valodā un angļu valodā. Tā kā, ja kādam no jums vēl nav tūkojuma, aizmugurē cerams vēl ir palikušas tūkošanas ierīces. Pirms es dodu iespēju katram no šodienas dalībniekam izstāstīt īsi par savas pilsētas vai savas valsts pieredzi ar sabiedrības līdzdalības budžetēšanu, ir svarīgi mums visiem kopā vienoties, kas tas vispār tāds ir sabiedrības līdzlemts budžets. Varbūt kāds no jums varētu uzdrošināties nākt ar īsu skaidrojumu, un tad būs mans aicinājums citiem šī paneļa dalībniekiem šo definīciju vai arī izpratni vai nu kaut kā papildināt vai koriģēt. Vai kāds no jums jūtās pietiekami drosmīgs, lai pateiktu, kas ir sabiedrības līdzdalības budžets? Varbūt...
vai jūs varētu kā, nu, aptuveni iezīmēt, nu, kā tas varētu izpausties? Kurā brīdī mēs runājam, ka sabiedrība tiešām piedalās lemšanā par budžetu? Jūs sākat, pārējie eksperti papildinās. Labdien, man sauc Jūras Radzējuši, es esmu Rīgas pilsētas izpildu direktors, un es domāju, ka līdzdalības budžetēšana tas ir pastāvīgs demokrātisks process ar konkrētiem mērķiem, un šie mērķi ir iedzīvotāja iesaiste pašvaldības darba kārtības noteikšanā, nevis vienkārši informēšanā vai konsultēšanā, jeb arī labi būtu dialogs, bet nē, šeit ir runa par darba kārtības noteikšanu, nevis pašvaldība liek kaut ko priekšā, par ko balso, bet patiesībā iedzīvotāji paši veido šos projekts un paši arī nosaka šo dienas kārtību, par kuru būtu jābalso. Tādēļ es domāju, ka šis, varētu teikt, nav svarīgi pat tas rezultāts, ka šis ir demokrātisks process. Labi, divas pazīmes, ka jau tāds demokrātisks process un divas pazīmes, ko jūs nosaucāt. Viens ir, ka iedzīvotāji paši piesaka kaut kādus projektus, ko viņi grib, lai pašvaldībā tiek īstenoti. Otrs, ka iedzīvotāji paši arī beigās izlem no tiem daudzajiem projektiem, kas varētu būt tie, kurus tiešām arī vajag īstenot. Vai ir vēl kaut kas, kas ir raksturīgs sabiedrības līdzdalībai budžetam kā procesam? Vai jums ir ko piebilst? I really like your answer. Well, if I were to say shortly, just in one sentence, what participatory budgeting is, I would just say that it's a part of a city budget about spending which citizens decide, not the local government, not any other body, just the citizens. But that would be too easy to say this. And I really like the answer that this is a process because we need to learn from one edition to another because challenges are like quite difficult. So it is definitely a democratic process, not only the money. Thank you. Paldies liels. Tas, ko mēs dzirdējam, pielikti klāt elementi tam, ko teica Radzēviča kungs, proti, ka tam ir saistība ar pašvaldību budžetu. Parasti tas ir vai nu kaut kāds procents vai arī kaut kāda konkrēta nauda summa, ko pašvaldība ir atļāvusi iedzīvotājiem pašiem sadalīt. Labi, vai ir vēl kaut kas, kas ir raksturīgs sabiedrības līdzlēmtām budžetēšanai kā procesam? Vai visas tā kā svarīgas pazīmes jau ir nosauktas? Lūdzu, Michelle. Yes, if I may add just in Germany, the definition is a little bit more broad because it doesn't necessarily have to be a specific sum of money or a specific budget, but it's more broadly a way to involve citizens in the municipal budget. I will explain in more detail later. And I think what's quite interesting is that to this definition, 2 years ago, there was added a next sentence in Germany, which is that it's a way to involve citizens in the municipal budget planning and which the municipality advertises as well, because there were tendencies in Germany that the municipal budget was published or the draft was published and it was named participatory budgeting because people could go. But there was not done any advertisement, so it has to be really an active form of advertisement as well in order to inform the citizens that they can actually participate in this process. Paldies, Mišelta. Mēs redzam jaunu šķautni šajā visā sarunā par to, kā dažādās valstīs var atšķirties izpratne par to, kas ir sabiedrības līdzdalības budžets un kas nav. Ka Vācijā uz šiem jautājumiem skatās plašāk, ar to domājot arī nu, tā kā plašākā pašvaldības budžeta apspriešanu un cita veida iedzīvotāju iespējas ietekmēt pašvaldības budžetu. Jarno vēlējās ko piebilst. First of all, good morning to everybody. I would like to actually to add to all these good features of the participatory budgeting that were already mentioned, the side that is also very important, and that is the process is giving us information. What are the needs of citizens? Where are the bottlenecks?
where we should focus in the organizing our life in our municipalities. So it's very easy way actually to get people involved, much more easier than, for example, to get people involved in master planning process or process of planning development. Liels paldies visiem runātājiem par šo ievadu, par to, kas vispār ir sabiedrības līdzlemts budžets. Jums visiem pie IES arī ir pieejams infografiks par to, kā nu, providus domā par sabiedrības līdzlības budžetēšanu, kas lielā mērā ir veidots, nu, balstoties uz visdažādāko valstu pieredzi. Bet mēs jau šeit dzirdējām no paneļa runātājiem, ka principā tā nav vienīgā iespējamā izpratne. Līdz ar to katrs mēģinājums no pašvaldības puses iesaistīt iedzīvotājus budžeta veidošanā ir apsveicams. Vienlaikus šobrīd šajā diskusijā man šķiet, ka mums būtu ļoti svarīgi saprast, kā tad šis līdzdalības budžetēšanas process notiek dažādās pasaules valstīs. Un mēs sāksim ar tādām kā nelielām prezentācijām no četrām valstīm. Un ievadām droši vien, ka mēs, pirmais būs Juris Radzēvičs, Rīgas pašvaldības izpilddirektors, jo tieši Rīga ir pats jaunākais jaunpienācējs šajā līdzdalības budžetēšanas procesā. Tā, to tās jums palīdzēs ar prezentāciju. Sintī, lūdzu, palīdz, mums būs vajadzīga neliela palīdzība ar prezentāciju Rīgas dome. Bet varbūt pirms Sintī ieslēdz prezentāciju, kāpēc jūs vispār nolēmāt, ko tādu Rīgā darīt? Jo neviena cita Latvijas pašvaldība līdz šim to nav izdarījusi, līdzlības budžetēšanu ieviest kā procesu. Nu, pirms sākt šo prezentāciju, patiesībā man nekas jau jauns nav. Šai ideja ir 30 gadu pasaulē. Un es domāju, tas īstenībā sanāca dabiski, tādēļ, ka mēs sadarbojamies ar apkājumiem, un tas vienkārši tā sanāca. Nu, es nevaru tā teikt speciāli pieskaņots, nezinu, kādam notikumam vai kā. Nu, tā sanāca. Tāds salīdzinoši rēta atbildi no pašvaldību pusi. Un tiešām Rīga ir ļoti īpaši ar to, ka pašvaldību budžetēšana Rīgā ir nākusi kā nevalstisko organizāciju iniciatīva. Parasti tas nāk nu, kā pašvaldību tā kā domes un tā kā politiskās vadības iniciatīva. Kā šeit tiešām ir ļoti interesants šāds sadarbības piemērs, par ko tagad cerams būs iespēja pastāstīt sīkā. Tā. Un jāiet tur laikam uz to nozīmēto vietu. Jo. Katrs demokrātisks pasākums prasa kaut kādu kārtību. Tātad mēs esam būtībā sākumā un tā drusku kaut kas uzklājās, bet tas nekas, iekopējoties. Es gribētu īstenībā pateikt to, ka kas tad ir galvenais un kāda mērķa, vienkārši piedošana, bet pārkopējoties laikam ievadot datorā drusku uzslāņojas, bet es mēģināšu izskaidrot. Tātad mērķis. Tas, ko es jau teicu, dienas kārtības noteikšana patiesībā runāju. Un veicināt mūsu apkājuma identitāti. Tad katrs ir, pirmkārt, ir lokāli patriots. Bet, redzat, kā ir, iesniedzot šos projektus, un mēs pēc tam skatīsimies, cik projekti ir iesniegti, ir arī zināma konkurence, jo finansējuma apjoms nav ir ierobežots. Un tas nozīmē, ka katrai apkājumai īstenībā sevi arī vairāk jāpopularizē saviem kaimiņiem, draugiem, paziņam. Jo zināt, kādu visbiežāk atbildi, kad es jautāju, vai tu esi nobalsojis, paziņam saka, nē, manas apkaimes projekta tur nav. Lūk, tāda ir atbildi. Mēs sakam, nu, bet nobalso, vai tu nebrauc tur ciemos, varbūt tu atbalsti, un nākamreiz tev atbalstīs. Jā, es tā nebiju padomājis. Nu, jā. Un tātad šī te arī atbildības sajūta par savu pieņemto lēmumu. Tātad iespēja izmainīt to, kas notiek tev apkārt. Tas ir atbildība par savu apkaimu, par pilsētu, godīgi sakot arī par valsti. Un tas bija viens no iemesliem, kādēļ patiesībā jūs redzēsiet, balsošanas šis cens ir 16 gadi. Mēs veidojam jaunos vēlētājs, un tādēļ ļoti svarīgi ir valsts pārvaldes adekvāta reakcija uz to, lai nepieviltu šo te doto mandātu. Un, protams, paralēli mēs veidojot visus šos dokumentus, strādājot ar nevalstiskajām organizācijām, mēs visi mācāmies,
pilnveidojam šīs zināšanas par budžetiem, kā tas veidojas, un jo daudz lēmumu pēc tam komisija patiesībā nāca, no tieši no NVO pārstāvja, tā mēs darīt nevaram. Ja? Vienmēr tā kā vajag tā darīt. Nē, arī viņi saprot, ka nevienmēr tās nav robežu. Ir kaut kur robežas, un arī vienmēr jābūt līdzsvaram. Mēs runājam par publiskas naudas izmantošanu, un tad jāsaprot šis līdzsvars, ka nav jēgas, piemēram, izvirzīt arī tādu projektu, kurš ir pilnīgi, varētu teikt, kāda vienkārši cilvēka iegriba. Tā ir iespēja izzināt vispār sāpi, kas uztrauc cilvēkus. Tas mums ļāva arī sadarbības modeli veidot, un, diemžēl, tas pēdējais, bet tas nav mana avantūra, ka nav redzams. Bet patiesībā, īstenībā, šis projekts ir ļoti laba skola pašvaldībai, proti lēmumu pieņemšanas principu un vispār kultūras un domāšanas izmaiņa. Un tas varbūt ir tas lielākais mērķis visā šajā pasākumā. Nevis kāda rotaļlaukums vai kāds, bet domāšanas maiņa mums visiem. Tātad pirmais darbs bija, īstenībā, mēs kopīgi izstrādājam nolikumu, izveidojam komisiju. Ļoti grūts darbs bija pie kritērijiem. Apkaimes ir dažādas. Un pēc kā tad vērtēt? Vai ļaut kaut kādas kvotas uz apkaimi, ņemot vērā iedzīvotāju skaitu, jeb palaist, kā saka, brīvajā tirgu? Tomēr kopējais lēmums bija palaist visu brīvajā tirgu. Cik savāks balsis, tik savāks balsis. Kā es teicu, konkurence ir ļoti svarīga lieta, jo tas veicina to, ka šie projekti tiek veidot tādi, lai tie būtu interesanti arī citiem. Projekta iesniegšana. Šogad mēs taisījām to tomēr tā, lai daudz kvalitatīvāk projekti būtu, un jo viņi jau tehniski principā gatavi balsošanai, iesniegt varēja tikai organizācijas, kuras pārstāvja apkaimi iedzīvotājus. Protams, mērķis ir, lai ik viens iedzīvotājs varētu iesniegt projektus, bet tas ir drusku nākamais solis. Mēs sākām kā pilotprojektā tieši ar to, ka katra organizācija, un te arī bija jautājums, bet mēs nevaram pateikt, kurš viens ir svarīgākais, jo šīs mazās aptaujas jau notika apkaimēs. Tātad kopīgā vienošanās bija, katrs tomēr var trīs projekts iesniegt, bet tā nebūtu nebija. Tātad jūs redzat datumu, prasības, ejam tālāk. Tātad jūs redzat, ka principā kopumā tika iesniegt 34 projekti, jūs redzat sadalījumu. Balsošanai tika aizvirzīti, un es atgādināšu, ka komisija, vērtēšanas komisija, tikai skatījās, varētu tā teikt moderni, tikai administratīvos atbilstības kritērijus. Vieta, summa un viss nevērtēja jau pēc liederīguma. Jā, bija vērtēšanā, pēc tam arī bija, protams, departamentu atzinumu, vai tajā vietā vispār var to izdarīt. Protams, ja. Bet tātad šī, un virzīt uz balsošanu tika 14 projekti. Mēs izveidojam jaunu šo te platformu, balso.riga.lv, tātad tā, varētu teikt, laikam būtu pirmā Latvijā notikusi elektroniskās vēlēšanas, tā teiksim. Jo tātad tas bija reāli ar cilvēku identitāti, pārbaudošu caur valsts e-Latvijas portālu notikusi balsošana. Vai arī klātienē varēja balsot, es varu pateikt, tas bija tam dēļ, lai mazinātu šo, varbūt, ir tomēr problēma, ka ļoti daudz cilvēku nelieto ne internetbankas, nekādas šos te IT rīkus, bet es varu pateikt, un tas ir viens no arī visā pasaulē mēs šeit atzītām problēmām, jautājums par cilvēku sociālu atstumtību, jo klātienē nobalsoja 150 cilvēku. Tas parāda, ka tātad mēs tomēr visus neesam uzrunājuši. Tātad balsošana, viena balss, viens projekts, nekādas negatīvās balsojuma nav pieļaujama, tātad tikai balsojuma par. Ja iedomāties, būtu negatīva kampaņa kaut ko noraidīt. Es nedomāju, ka tas būtu pareizi. Balsošana viens mēnesis, kā jūs redzat, no 16 gadu vecuma. Konkursa ieguvuma. Pirmkārt, ir sadarbība, un es teikšu ne tikai ar iedzīvotājiem sadarbību. Pirmkārt, pašām apkaimu biedrībām savā starpā, apkaimes iedzīvotājiem sadarbību, valsts pārvaldes institūcijām. Mēs izveidojam īstenībā, manuprāt, ļoti labu radošu komandu, nešķirojot, ko, kurš un kurā pozīcijā atrodas. Šī vietne,
kura laipni lūdzu, nav havi ir gatavs, kura pašvaldība vēlas, laipni lūdzu. Information medios, jā, tas ir tas, ko mēs varbūt maz izdarījām, mēs tomēr drusku baidījāmies, ka vai mūs pareizi sapratīs šajos politiskos turbulences laikos, ka mēs tagad grūdīsim naudu medijos, kaut ko slavēt, ko neviens nesaprot, kas tas tāds ir, tad atkal kaut ko mēģina, nu, nevisai godīgi izdarīt. Bet, nu, mēs to darījām, es arī pats īstenībā, Rīgā ir 24 tūkstoši darbinieku, es izsūtīju divreiz, 24 tūkstoši e-pastus, visiem darbiniekiem par to, ka lūdzu piedalieties balsošanā. Neaģitēt par kaut ko konkrēti, vienkārši popularizēt, ka to. Jāsaka, pirmo reizi pielikt PDF failu un nosēdināju visus Rīgas domas e-pasta sistēmu. Kopā, jūs redzat, nobalsojuši 10 tūkstoši, tas ir daudz vai maz, bet tas ir 4% no iepriekšējās vēlēšanās piedalījušies, vēlētāju skaita Rīgas pilsētā. Domāju, priekš pirmās reizes tas ir labi, gribētu teikt, labi pie tā, ka cik, teiksim, maz mēs līdzekļus šajā informēšanas kampaņā ieguldījām. Es domāju, ka tas ir labi, bet tas parāda to, ka mums ir kur augt. 6 projekti, un tas galvenais ir pirmkārt mums darbs pie šo projektu īstenošanas, lai, kā mēs teicām, nepievilt, un te galvenais ir, redzat, darbs pie nākamā konkursa un nākamā gada budžeta. Jo redzat, kā ir? Mēs arī sākumā ielikām, ka projektus jārealizē viena gada, nu tas bija finansijas tāds uzstādījums, budžeta gada ietvaros. Bet redzat, būvniecības cikls jau neiekļaujas tajā budžeta gadā. Un tad mēs tomēr gājām pāri, un tas nozīmē, ka mēs zinām, ka pašvaldības budžets beidzas 31. decembrī, un jaunu gadu mēs sākam ar jaunu budžetu. Kā rezultātā šī nauda jāiebalso nākamā gada budžetā vēl. Jā, nu mēs esam tāds, es vismaz esmu tāds optimists, ka tas tā būs. Nākotnes ieceres, un izaicinājumu te es pieliku tomēr angļu valodā, varbūt tāds atslēgas vārds, ja, ko es domāju, dienas grāmatu. Tātad, jūs redzēsiet, jūs katrs varat, un tā mājas lapus darbojas, balso.rīga.lv, tur ir visa dokumentācija arī par noraidītajiem projektiem. Arī par noraidītajiem jābūt visai informācijai, lai saprast, kāpēc tāds lēmums pieņems, un lai nākamā reizē izvairītos no šīm situācijām. Lūk, bet nākamais etaps, ko mēs vēl neesam iestrādājuši, bet iestrādāsim, ir šī te dienas grāmata, kā projekts tiek īstenots. Tātad topogrāfija, 3 mēneši, atbildīgais tas, izdarīts, nav izdarīts, un tā pa katru projektu tiks izveidots. Information, tātad, nu, jāsaka to, tā kā es teicu, ka tā ir arī, tas ir konkurs, tātad, mēs gribētu vairāk, lai notiktu šīs te apspriešanas apkaimēs un nu, aģitācijas darbs. Priekšvēlēšana kampaņa, teiksim tā pēdiņas, par saviem projektiem, bet vienkārši informētu, kādi labumi, kādi riski, kādi mīnusi. Tātad izglītošana. Nu, tas ir tāds, arī tāds neliels sapnis. Ideja laboratorijas izveida Rīgas pilsētā, kur cilvēki pirmkārt izlītotos regulāri izlītošanas pasākumu par dažādiem jautājumiem. Ainava, arhitektūra, būvniecība, vienalga kas, bet iespēja, kur var nākt satikties. Mums ir, protams, jau ir nevalstisko organizāciju māja, kur pavēlta organizācijas var tikties, bet mēs ar šādu ievirzi darbā uz apkaimu infrastruktūras izveidu un uz šo te savu zināšanu māku sadarbības pilnveidošanu. Sadarbība. Tātad, tas ir tas, ko es teicu. Ik viens iedzīvotājs varētu iesniegt, tas nozīmē, ka mums jābūt šim atbalstam. Mēs nevaram vienkārši palaist tā brīvā peldējumu un teikt, redzat, cik jūs slikti projekts sagatavoties un priecāties par to. Nē, tas ir tieši mūsu atbildības lauciņš, gan tā informēšana, gan arī šī sadarbības veidošana. Un šis pēdējais, te es redzu to politisko komponentu, kas būtu ļoti svarīgi. Stabilitāte un ilglaicīgumu. Tātad ir jānostiprina šīs projekta darbība gan ar tiesiskiem, ko es saprotu ar tiesiskiem. Šobrīd, godīgi sakot, šis pasākums notiek uz izpildu direktoru rīkojumu pamata. Tā, nu, tā prasti, tā vienkārši. Bet manā skatījumā šeit ir nepieciešami saistošie noteikumi. Nu, ministra kungs izteicās, ka viņi arī domā, varbūt tas būs kaut kas iestrādāts likumdošanā, varbūt, nezinu, bet ļoti labi būtu, ka tomēr mēs zinām, kādas mums attiecības ar valsts kontroli ir ļoti gribētu šo te legālo rāmi, tā sakot, nostiprināt. Ja?
finanšu instrumentu un, protams, cilvēku resursu. Tas nozīmē, ka mums jābūt šiem te cilvēku resursiem arī gataviem, kuri varētu palīdzēt cilvēkiem. Īsumā tas ir viss, paldies, un kā pēdējais vienkārši tā iedvesmai šo te pantiņu varētu atstāt visiem. Ja? Jauka diena visiem. Paldies par iespēju jūs uzrunāt. Paldies, Radzēviča kungs. Varbūt pāriesim tagad pie nākamā piemēra, bet pirms mēs pārējam pie Igaunijas un Tartu pašvaldības gadījumu. Es vienīgais gribēju pieminēt, ka man ir liels prieks, ka Rīga pirmkārt bija pirmā Latvijas pašvaldība, tomēr lielākā pašvaldība, kas kaut ko tādu ir izdarījusi pēc Rīgas apkaimju alianses iniciatīvas. Un vēl lielāks prieks ir par to, ka skatoties uz nākamo gadu, tur jau parādās vēlme padarīt to procesu vēl caurskatāmāku, vēl plašāku un arī izglītojošāku priekš Rīgas iedzīvotājiem. Tā kā, manuprāt, tā kā ļoti labs sākums. Bet mums ir trīs eksperti no citām valstīm, kuriem pašvaldības līdzdalība budžeta veidošanā nav īpaši jaunums. Visās šajās valstīs sabiedrība tiek jau kaut kādu laiku iesaistīta budžeta veidošanā. Un mēs vienmēr Latvijā, kad mēs domājam par kādām pārvaldes iniciatīvām, pirmā valsts, uz ko mēs skatāmies, ir mūsu ziemeļu kaimiņi Igaunija. Un tāpēc man ir īpaši prieks aicināt Jarno Lauru, Tartu reģiona pašvaldības vadītāju, pastāstīt par to, kāda ir Tartu reģiona pieredze. Thank you for the word and for introduction. Actually, this type of engagement is not very old in Estonia as well. It started actually with Tartu in year 2013. So that was the first year it was implemented. And by now, that has spread to 20 other municipalities. So it's every fourth of municipalities that uses participatory budgeting as a tool. I would say all of them who implemented it, they feel kind of happy about that. But we have, for example, our capital Tallinn hasn't done it. I don't know why, but maybe they should learn from Riga. I would just like to make some comments about our experience, because it doesn't make sense to explain a lot about the voting system and other technical things that are unique country-wise. Because in Estonia we use universal ID, electronic ID card and tools connected to it to have all kind of votings from general elections to the participatory budgeting. So this is kind of different. We don't have to figure out what are the means, how to get people voting, how to register them, and all these kind of things. But actually, this is the only national level decision or tool that is provided for that process. Because all the other decisions are made on local level. So the design is unique in every municipality. And I know more about Tartu, obviously, as I have been working there for a while. But it may differ in other places, in Viljandi or whatever other place. So I would say that the main feature of this is really process, because the outcome, 1, 2, 3, I don't know how many projects implemented, it's still marginal in its influence to cities, but the process is not marginal, as it gives us ability to understand what are the necessities, what are the bottlenecks, to have this kind of information first.
Secondly, to empower our civil society, because this is a unique opportunity not only to not to fundraise, but to have only idea and get it done by a power. So it's really a unique thing. Now, in Estonian case and in case of Tartu, we have changed a lot the rules of the game. We have been learning all the way of this process from the first year till now. We started actually with one vote as well. Now we come to the conclusion that it's more proportional and it attracts more attention if you give possibility to have more votes. So now we have a system that everyone has three votes. So it brings up projects that otherwise would stay on a second or third place in preferences. So probably many projects have succeeded because people can have multiple choices. Secondly, not only in Tartu but wider, we have had discussion about the regionality, how to give regions kind of equal power, because it's especially in rural areas. You can have villages with 300 inhabitants, you can have villages with several thousand of inhabitants. So how to make sure that the voice of everyone is equal and everyone has equal chances. And just to and we have different models. So for example, a municipality near Tartu, Elva, that is composed of six former municipalities, they decided to have this kind of regional division. So they have voting, and the successful projects could be only one from each region. So if two projects from the same region have, let's say, first and second place in the voting, overall voting, then the second one will be skipped, and the third one will be chosen for implementation. It's kind of complicated system. I personally would say that it's not too democratic as well. In Tartu Rural Municipality, we had last year these same doubts actually, and we still went to the system that three votes and that's it. No any other rules. And what happened? Actually, the smallest community won, because they had a voter turnout approximately 30% or something, 32, and they won. Plus they had some extra votes because they were so good in campaigning, and people were simply giving their votes. The same happens actually also in city of Tartu, as the main areas with huge population, they don't have this kind of particular identity, and it's more often that projects from smaller places, from smaller districts, they are winning. So don't be afraid of experimenting with rules. You can improve things. Don't be shy on that. The second thing that I would like to stress is that it shouldn't become a dividing of grants. So the responsibility of implementation should stay with municipality. Otherwise, you will attract a lot of NGOs who will have easy access to their funding. We actually had 1 year that was real disappointment. We had two projects that were decided to be financed. One was project actually proposed by a state-owned music school,
create their special environment in their courtyard to have open-air concerts. And city government of Tartu decided that, okay, that's a state music school. We will simply hand over the funds and let them implement the project. And that was a failure, actually. So, and that's actually the only failure. The other projects are implemented by the city government, and they have this preface of feasibility studies by experts. So, another way of doing things in process is actually to involve experts. Not experts from the NGOs, but experts like architects, landscape architects, urbanists, engineers, traffic engineers, whatever. And we try to have this kind of panel just to understand, is the project proposal feasible? Is it doable in 1 year? Is it fit in this budget, etc.? And of course, is it afterwards publicly used or usable? So, these are actually some of the comments that I wanted to share with you about the Estonian experience. Paldies, liels, Jarnom. Mēs jau, varbūt jūs jau pamanat to tendenci, ka mēs kustamies no pilotu projekta uz valsti, kurā 20 pašvaldības šobrīd eksperimentē ar sabiedrības līdzdalību budžetēšanu. Un tagad mēs pārceļamies uz Poliju, kur, cik es saprotu, no šī gada sabiedrības līdzlems budžets ir obligāts visām pašvaldībām. Bet Polijā uz vispārējā pašvaldību fona īpaši vienmēr ir izcēlusies Gdaņska, kā tāds celmlauzes līderis tieši sabiedrības iesaistē lēmumu pieņemšanā. Un tāpēc man ir liels gods dot vārdu Katažinai Černievskai, Gdaņskas domes deputātei, pastāstīt par savas pilsētas pieredzi. Thank you very much. I will stand in this place. There is a little cross and I was asked to stand on this cross. First of all, I have to say that it's a great honor for me to be here with you, who are local patriots, local activists, members of local governments, NGOs, and so on. And that's a great honor, and thank you for invitation, and I will do my best to share with you all our practices that we have in Gdansk. We had the seventh edition this year of participatory budgeting. But first of all, I would like to say, maybe that's a simple differentiation, but I would just like you to know that there are two bodies, two authorities in Gdańsk who are responsible for participatory budgeting. I am the member of Gdańsk City Council, which is a local parliament, and it has 34 members. I am a member of the association, which is called Wszystko dla Gdańska, Everything for Gdańsk. Maybe I'll go to another. Well, it was established last year as an association, but it also played the role of electoral committee in our local elections last year. And I also would like to say a few words about our president, Paweł Adamowicz, and I'm quite sure that you heard about him. Not only because he was the founder of the organization that I'm a member of, but also he was a person who initiated participatory budgeting in Gdańsk. He was brutally murdered at the beginning of this year, January, on a very specific time and place, when he was on stage during the biggest in Poland charity action, after saying very emotional words that Gdańsk is the most wonderful city on earth, that Gdańsk is generous, that Gdańsk wants to share the good. And I am here to share with you all the good practices that we have in Gdańsk.
So, first of all, I would like to say that the first city in Poland which introduced participatory budgeting was Sopot, which is, as you probably know, a part of Tree City. It is like very close to Gdańsk. There is no particularly any space between these cities. And since 2013, we are having participatory budgeting in Gdańsk as well. I also have to say that we have like legal ground on a nationwide scale. We have an act which was introduced by our nation, national parliament. That's an act on local governments, and it was amended in 2018. And from that time on, cities, or I will start with that participatory budgeting is like a special form of social consultation. These words are quite important, and I will just come back to it later on. This act also says that inhabitants decide annually in a direct voting about a part of district's expenses as a part of participatory budgeting. Chosen projects are incorporated into city's budgetary resolution for the next year, which means that they simply have to be executed next year. As I said, as you heard earlier, it is compulsory, sorry for the misspelling, in cities, in bigger cities. And it has to be, like the amount of money needs to be at least 0.5% of city expenses that were reported in the last budget execution report. Money can be divided into reserves that concern a city as a whole and specific parts of a city. Any further requirements are set by city councils in their resolution. So this act gives like just a framework, but that's a solid base on which city councils in our cities are working on. And I have to say exactly the same as Mr. Governor said, that it may differ quite a lot from one city to another. I will just show you example of Gdańsk. So our ruling resolution was introduced at the beginning of this year, and it says that projects that can be submitted in participatory budgeting, it has to be within commune's own task. The result of a project has to be broad and free of charge. It has to have free of charge access to all inhabitants. They also have to fulfill the requirement of purposeness and thriftiness, which basically means that we have to use optimal means to achieve set aims, and also use the means in economic and efficient way. Carrying out the projects that can be submitted, the projects has to be possible to carry out within 1 year. In some justified cases, it might be extended up to 2 years. And what's new, that's the second point on this slide, is that projects, this is the first edition of participatory budgeting that we have this resolution. That projects may concern properties that city is not the owner of. However, in this case, the city just has to have a right to spend public means there. It was especially dedicated to housing associations, which have quite large real estate in Gdańsk. And without this resolution, we were just blocked. Like, we couldn't submit any project in places which the owner was the housing association. Now we can do it. And the other body which has quite large real estate in Gdańsk is National Rail. Now we are able to submit projects that concerns even this properties. However, in this case, the author of the project, when submitting this project, he has to have the owner's consent, the owners of the property consent.
I forgot. And one more important thing is that projects that can be realized in this case can only concern parks, squares, sports or recreational facilities. So they are like limited, but at least we have a chance to realize them on these properties. So what is also new is that every inhabitant can set up a project, not only an adult. There is no age limit, so even little kids can do it with the help of their parents, obviously. And of course, if they want to submit this project, they also need their legal guardian's consent, but there is no age limit at all. Every inhabitant can set up as many projects as he wants. There is no limit when it comes to the number of projects. One important thing is also that a person who is submitting a project, this project does not concern a district in which he is living. It can be devoted to a completely different district. One requirement is that each project has to have at least one supporting person, and this support is shown by putting a signature on a project. The time for submitting projects is at least 28 days. So after this first stage of collecting projects, we are going to the second stage, which is verification of projects, and which is very important and quite time-consuming. Who is responsible for this verification is the City Hall of Gdańsk, so not the City Council, which I'm a member of, but the City Hall, simply because they have means to do it. Projects that fulfill formal requirements are being verified further. By saying formal requirements, I mean that they were submitted on a specific form, on a proper date, that they have all the signatures, and probably this consent if it was needed. So when they fulfill all these formal requirements, they are being verified further by specific offices of City Hall of Gdańsk, or even its dependent offices, especially in terms of costs of accomplishing a project. We simply need to know how much, what will be the cost of a specific project. That is the aim of this process. If at this stage a project gets a negative opinion, then this project, it still doesn't mean that it can't be going to the next stages. It goes to a special consultative group, and I'm also a member of this consultative group. And as you see, this group consists of one representative of the president of Gdańsk. There are also three members of the Gdańsk City Council, which is basically three members because we usually have three different bodies in City Council. Right now, I'm the member, as I said, of this association. This is not a political party, everything for Gdańsk, but we also have two political parties. One is Civic Platform, and the other one is Law and Justice, which is the ruling party in Poland, but it is not a ruling party in Gdańsk. So, in this consultative group, we have one representative of the president, three members of the Gdańsk City Council, two representatives of Gdańsk District Councils, and also two representatives of NGOs. So if someone was neglected when it comes to the purposeness of his project or thriftiness, then it comes to us and then we discuss it again. We invite these people who are author of these projects to our meetings, and then we keep discussing what was their aim and so on, and this is the final decision. So what we decide in this consultative group is the final decision whether this project can go to the next stage or not. So all verified projects take part in a draw, in result of which they gain a certain number on a voting list.
that's just in order not to be blamed for like putting someone's project at the like lower place, because probably everybody would like to have number one, just simply for the reason that more people would vote for them. So what we do, we are organizing this draw, and the number on the voting list is the result of the draw. When it comes to the voting, it's the same as with submitting the project, and that's the new thing which started this year. Every Gdańsk inhabitant can vote. There is no age limit at all. And that's exactly what Mr. Director, I think, said, that we also have many inhabitants who are not so, like they don't use these modern technologies. So what we are trying to do is, of course, there is electronic form of voting through dedicated website, but the city is also organizing consultative points, which look like you can see here on a picture, especially for people for whom voting through the website would be difficult, would be misleading. They can always go to this consultative point and simply vote in this place. They will also get some help here. There are officials who will explain everything, like which project is what it concerns. Yeah. That's exactly how these consultative points look. And what we did this year was that these points were spread in many districts of Gdańsk. So like on one day it was like close to the city center, on the other it was somewhere on the suburbs, so that we are trying to attract more and more people to come and vote in the participatory budgeting. That was like the poster. Sorry, it's in Polish, but it's just informing. I'm just trying to show you how we are working on promoting participatory budgeting, how it looks. We are trying to attract more and more Gdansk inhabitants to vote in participatory budgeting. This poster simply informs what are the dates of voting, how many projects are submitted, and how to do it, how you can vote, basically. So, how does the voting work? Compared to previous speakers, we are the leaders because our inhabitants have 6 points. but it works like that. You, every person have 5 votes, and these 5 votes can be given freely to all district projects, because in the participatory budgeting we have district projects which concern specific district, and we have also other list of projects that concerns more than one district. They are called citywide projects, but they may simply concern 2 districts and they are still called citywide projects. So everybody have 5 points to give to district projects. Everybody can decide completely freely. Everybody can give it for the project from his district. It's like completely free choice. And there is 1 point that can be given to this citywide project. Projects which gains subsequently the biggest number of points until the reserve for a certain district is used are the winning projects. It might be even more complicated than Mr. Governor said, but the thing is that when we have a list of the projects that were submitted, they have a specific number on the list, then there's the name of the project, which is a short explanation what it's all about, and then in the next column there is this cost of carrying out the project. And now when we have projects with specific number of points that they were given in the voting, so first of all we are checking which one got the biggest number of points. But what we have to check as the next step is the cost, because every district
has its own reserve. So when we have a project which got the biggest number of points and the estimated cost equals with the reserve that is prescribed to this district, then it means that only one project can be carried out in this district. But it might happen that the project that got the most, the biggest number of points, that its cost is lower than the reserve prescribed to the specific district. And then it means that we are searching for the next project which got subsequently the biggest number of votes. Then we check what is the cost of carrying out this project. If it still fits in the reserve of the district, it means that we can accept it and that it will be carried out as well. That's how it works until we just as long as we still have money in the district reserve, we are just checking each project which can be realized. It might also happen that there is a specific sum of money that is left simply because it's like it's just the result of the voting, and then when we have some money left, it means that they are going to the participatory budgeting to this specific district for the next year. I know it might sound quite complicated. I have this chart. I will show you how it looks, so maybe it will be easier to see how it is. But at the same time, I have to tell you that, I mean, we wanted to introduce some solutions to avoid situations that a specific project will win and will have to be carried out, even though not many people voted for it. And that's why, oh, thank you. That's why we introduced this resolution that each district project has to get at least 100 points. When it comes to the citywide project, it needs to get at least 200 points. I will show you this chart, so maybe it will be. I'm sorry, it's obviously in Polish, but maybe I will just give it to you so that you can see. In these names are the names of the districts. Projects that were chosen and will be carried out are simply with this yellow color. So when you check how it all, I will just give you this chart. I think it will make these things easier, which projects we pick. When it comes to the money, what is the whole reserve for the city? President of Gdańsk declares each year the amount of money for participatory budgeting and how it is divided. 80% of the declared amount goes to district projects, 20% goes to citywide projects. From this 80% that are prescribed for district projects, 30% are divided equally among all 35 districts of Gdańsk, and 70% is divided among all inhabitants of Gdańsk and then multiplied by the number of inhabitants of a certain district. It means that each district has like different reserve, different sum of money that can be disposed. What was the aim of this resolution was to enable new districts which are developing, which are gaining new inhabitants, to have simply more money on for their projects. If some part of the reserve is not used, that's what I just said. If there is some part of the reserve not used, it goes to the next participatory budgeting edition next year. And also, if during carrying out the projects, the estimated cost turns out to be too high, which means that we have some money left,
they can be used as a reserve for realizing projects in other districts or citywide projects. That's how it looked this year. We are like, that's a very fresh information because we closed our voting at the end of September. And now we know that 53,025 people voted in this edition of the participatory budgeting. When it comes to the money, you can see that's quite a big reserve. And from this reserve, 50 million will go to district projects, over 3.5 to citywide projects. How it looked during the whole year, how we need to organize it to make all these things happen. So at the beginning of the year, in March, that was how it looked this year. We were organizing information campaign. I still mean City Hall of Gdańsk. Then we are collecting projects, verification process, verification stages, as you can see, the longest one, simply because we need to check many factors. Then we are creating this projects list. Then the voting and announcing the results in the end of September. Now we are just beginning the evaluation process, and that's what I really liked about your presentation at the very beginning, that participatory budgeting is the democratic process, because like simply that we finishing the voting doesn't mean that we finished our work. Now we are starting evaluating process. We are trying to face all the challenges that face and address all the challenges that we met this year. And I also will tell you a bit about them. That's the information campaign, how it may look. There are also many posters informing about the certain stages. This one is informing how to submit the project. This one is just encouraging to take part in the voting. And now I would like to show, I will be slowly finishing. I would like just to show you why it is really worth it. That's how, okay, I will just show pictures. That's really works. It really works. That's what I really stopped myself from speaking, because I just think that it just speaks for itself. So what I would like to that was about the lighting of this pedestrian crossing. That's like the comparison how it looked in the previous years. Maybe I will not explain, because that will take me a lot of time, but obviously I'm at your disposal here. And I can also give you this presentation. That's not a problem. I really want to tell you about our challenges from this year, and then I really finish. So, first of all, like each year, attracting people to come and vote. This is a challenge, and like changing our resolution into no age limit was trying to attract people to come and vote. That was one of the steps, but that's like every year challenge, I would say. One challenge that we met this year is that we, in one district, there were two projects that got exactly the same number of points. And this situation is regulated in the resolution, which says that in these cases, we should pick, this is not so democratic as in your case, but the resolution says that in this case, we should pick the project which costs of carrying it out are higher and then skip the other one. But the problem was that both projects, not only they have exactly the same number of points, but they also have exactly the same cost.
And that's the situation which is not regulated. What we decided this year after consulting our president was that both will be carried out. But that's like, if we were to stay strictly to the regulations, we should give up carrying out both of them, because there were, but that would be like annoying for people who voted for this project. So we will definitely have to work on this, not to lead to such situations. And just the very last thing, what we faced this year was the situation that our local journalist logged into the website where we could vote. He logged using the data of the president and some other important officials, and he simply voted in their name. Then exactly on the day when we were supposed to publish the results of participatory budgeting, he was trying to convince everybody that the whole system is leaking, that you can easily take out all the personal data out from the system, which is not true. And well, we will have to think about how to avoid such situations, simply because it discourages people from voting, because they are afraid that someone might take their personal data from the system. Thank you very much. Sorry for speaking so long. Thank you. If you have any questions, I'm here to ask. Thank you. Paldies, Lielas Katarzīna. Un kamēr mēs gatavojam pēdējo prezentāciju, viens jautājums Radzēviča kungam. Vai jūs redzat šajā piemērā Rīgu pēc 7 gadiem? Vienkārši ļoti īsi. Man šķiet, ka ļoti komplicēti un diezgan birokrātiski tas pasākums. Es gribētu redzēt Rīgu nedaudz vienkāršāk. Nu, es domāju, ka šeit dažādi viedokļi varētu būt. Nu, šis ir ļoti, ļoti iespaidīgs gadījums Gdaņskām. Tas nenozīmē, ka visas droši vien Polijas pilsētas tik ļoti iesaist iedzīvotājus un tik daudz laika un resursu iztērē šim procesam, lai pārliecinātos par to, vai tā ir. Katarzīna, vai ir tā, ka citas Polijas pašvaldības, I'll just translate a question for you. Is it true that other Polish municipalities do not really organize participatory budgeting on that scale? Is Gdańsk an exception, very briefly? Okay. It's honestly, it's hard to say for me, but there are so many cities in Poland that are organizing participatory budgeting. It would be interesting, but the thing, because you say that it's so complicated, the thing is that many regulations were introduced after evaluation process. So the thing is that if it's our 7th edition, it's getting probably more and more complicated, but it's just our lesson from life, I would say. Thank you. Thank you, very impressive case. Un tagad mēs pārējam no pašvaldības, kurās sabiedrības līdzlēmums budžets ir obligāts, uz valsti Vāciju, kur par sabiedrības līdzlēmumu budžetēšanu domā savādāk. Un tāpēc tagad es dodu iespēju Mišelai Roešai, kas ir līdzlības ekspertē Vācijas uzņēmumā, kas palīdz pašvaldībām pastāstīt par Vācijas pieredzi. Well, thank you very much. Thank you very much for having me here. It's my first time being in Riga and I enjoy it a lot. I'm also really happy to learn more about the participatory budgeting in Riga. It sounds like it's a very good start and that it has a lot of potential for further engagement of citizens. I'm here to present to you a little overview of participatory budgeting in Germany. It has quite a long history. It started already in the early 2000s, so we have quite a lot of experience in different cities. Just to explain to you a little bit where I am coming from, I work as a project manager and facilitator at an organization called ZebraLog. We do consultancy and also organizations of
civic participation processes, not only participatory budgeting, basically all over Germany. So we work with different municipalities, helping them to engage citizens in local decision-making processes. Our experiences with participatory budgeting, or PB in short, we also have a team of software developers, so we also build online platforms for different municipalities for the participatory budgeting processes, for example, in the city of Bonn or in the city of Wuppertal. But we also do the on-site facilitation of meetings and assemblies, for example. And if you are interested in knowing more after this presentation about PB in Germany, I can really recommend this website. There is also some information in English. Bürgerhaushalt is the German word for participatory budgeting. And I was a chief editor of this website for a couple of years. So yeah, there is a lot of information, valuable information on that site. Defining PB, we've already done that, so I think I will skip that definition. But as you can see here, and in which advertisement goes beyond usual public notice, that's what I was talking about previously, that actually we realized that it's not a PB if people don't know about their possibility in participating. So about the goals of PB in Germany. They shifted a little bit, so I'm here having in brackets the original goals. Why was PB introduced in the first place? And basically the main reason was to allow participation of also mostly the non-organized citizens in the municipal budget. So in Germany we had this tendency that there was a strong civil society requesting participation in the municipal budget, requesting or bigger transparency of municipal budget planning. From the side of the government, the hope with introducing participatory budgeting was to better respond to citizen priorities, to also better understand their opinions about public budgeting and the plans that the municipality had, to increase the transparency of the budget planning. And also, and that's that's quite important, to increase the knowledge of citizens of how the budget planning process works and also about the financial situation of the municipality. With these goals in mind, thereby the hope was to increase legitimacy and acceptance of the budget, to strengthen trust, political interest and engagement, and also thereby to strengthen the identification of the citizens with their city. So maybe these goals in mind explain why the conventional model of PB in Germany is a bit different from the citizen budget that was explained here. In the conventional model of PB in Germany, the citizens participate as consultants to the municipal budget. So basically, there is no separate budget for citizens, there is no dedicated sum, but the proposals can address the whole municipal budget. And with that, it also means that citizens can submit and discuss proposals both for investment, but also for saving measures. So they could also suggest where the cities could save some money. And in the conventional model, it's, as you just said as well, every city does it a little bit different, but the dominant model is that an online platform is used as the main channel for information and participation, for example, for submitting ideas. I just have two examples here, the city of Wuppertal and Bonn. Until 2016, both of them used online platforms for submission of proposals. And citizens acted as consultants to the whole municipal budget, so they could suggest anything. One of the top proposals in the city of Bonn was several times in a row to close down the opera to save money. So the proposals can be quite big. And also the municipality in that case submitted proposals themselves, which the citizens could discuss. For example, saving measures that the city thought would be important to discuss with citizens before they take a decision.
So just to explain a little bit this conventional consultative model, it starts obviously also with information and mobilization, and this information part is especially important in this model because, yeah, citizens have to be informed at least a little bit about the municipal budget and how it works and what proposals are possible and what are not possible. Then submitting of proposals online, the voting of the proposals, which is more a prioritization than a vote in that model. Then the municipal review of the top 30 in most of the cases proposals, and after that municipal review the top 30 proposals would go to a decision by the council, by the political council. Those proposals that are accepted become part of the budget plan, and there's an accountability report about those who weren't accepted and for which reasons. The problems with this consultative model was that I think the idea was really novel to allow participation not only on a certain part of the budget but on the overall part. But actually it led to the fact that a lot of proposals kept being rejected because in the representative system, the decision lies at the end with the political bodies, and for example, closing down the opera is really a decision where you have to have political majorities. That was not the case, so this top one proposal kept being rejected. Then as well, it was quite time intensive for the administrative staff. I think it's the same also in the citizen budget, but yeah, it can be quite annoying when you do all of that work and at the end there are only a few proposals actually accepted. And the third difficulty with this model is to find ways to engage the young, the economically disadvantaged, because the municipal budget is quite a complex thing, and to have a proposal that really has a high quality to be adopted in the whole municipal budget is not that easy. So the effect was that the numbers of participants kept decreasing in most of the consultative budget, and also we experienced a decreasing number of PB in Germany. You can see here the numbers. 2014 there were 59 processes, and 2007 it's going up again, but you can see here that it's going up with citizen budgets. So I would probably say you're on a good way with your citizen budgets in other countries. So yeah, as you can see, there is a big trend in Germany also to the, I call it citizen budgets, just to differentiate from the consultative model. And just for one of those examples I just told you, Wuppertal used to have the consultative model, and they shifted. We asked them to be a partner in a research project that we were involved in. It's called Empatia. We asked them in 2016 if they were interested to try to redesign their participatory budgeting, so that not so many proposals have to be rejected, so that it's a more positive experience in participating. And we designed a new process together with citizens. So we didn't do this just with the administrative staff, but we also invited citizens to redesign this process. And the new model, it's basically a citizen budget model. The amount could be bigger, but I think German municipalities are quite hesitant to just give out a pot of money and not knowing what to do, so it's basically a pilot project. There was also this realization that only having this whole process online, it fails to address this goal of positive experience with participation, to be able to also communicate, for example, with the administration of the municipality. So we also implemented face-to-face events. Then the campaign process, I think it became quite clear in the Gdansk model that it's necessary to really have a campaign around it, because otherwise
people won't realize how important it is to vote or to participate, to submit an idea. And then we had a steering committee that consisted of municipal staff and also citizens, and we met them regularly and we talked about how the process can be ameliorated. So this is what the new model looks like. We have an information and mobilization phase again. Proposals can be submitted online, and we also have a first prioritization for the proposals online, and at the same time a preliminary municipal review about the basic criteria, like it has to be within the realms of the city's competencies, or the proposal cannot go beyond 50,000 euro as a total. And then I think that's quite special to the Wuppertal case, but I think it was very successful. Instead of passing the top proposals directly to the municipal review, we had a citizen assembly where we did a so-called common good check. And we took the 100 top voted proposals from the online submission to check them against criteria of the common good. And this was done also to avoid that the groups with the most lobbying power will actually have the winning projects, because it was allowed for non-organized citizens as well as NGOs to participate, but the problem is non-organized citizens probably don't have this large group behind them, so their proposals are more likely to not to win. But this really was a very helpful thing to actually think about it, not from the perspective of what I personally want, but what is the proposal that is most contributing to the common good. After this common good check, we reduced the proposals to 30, and these 30 went on to the municipal detailed review, and then basically the top proposals were passed on to the final voting, and that voting was both also online and with the voting party. These are just examples, screenshots of these are the proposals. Here you can see the length of the municipal review, which was also transparently posted on the website. And these are impressions of the citizen assembly and the voting party. And just then, example two, because Wuppertal is not an exception, Bonn also realized that the consultative model in the way that it's done has to be renewed or something else has to be done. So in last year, they also tried a budget-based participatory budgeting process. They dedicated 20,000 euro, and they divided it also by district, similar to Gdansk. I won't go into depth, but I'm happy to talk about it further. So just to conclude, maybe you're wondering now, okay, so the consultative model hasn't proved successful. Will the citizen budget model actually replace the consultative model, and will the consultative model die out? I think the key advantage of the citizen budget model is that the proposals are much more tangible, and there is a higher chance of being able to implement them because they're smaller. They're not like proposals that concern an opera, but they're more proposals that concern a playground or one street. Also, it's easier to reach citizens with that. It's easier to reach citizens with telling them, hey, do you have an idea of how to improve your district, than asking them to have a suggestion for a very abstract municipal planning, municipal budget. However, there are also challenges or criticisms. I think the secure voting becomes much more crucial than in the consultative process, and I think the reason why there are so bureaucratic rules is exactly that, because it becomes really important to be transparent, to have rules in case something like
we have two proposals with the same costs and with the same number of votes happens. And yeah, and then the second, and I think that's my main thought that I'm still thinking about, is that in a sense you could also see that it's just a play money for citizens. You have here your pot, but we, the big decisions we have in our municipal budget. So I think the actual impact on the municipal budget with a citizen budget is much smaller than the theoretical impact you could have with the consultative model, which doesn't mean that citizen budgets aren't important. I think they are important for different reasons. So I think a citizen budget is a really good way of generating positive experience with participation. So increasing trust, increasing legitimacy can also be part of that. Strengthening the identity with the city can be something. However, if you really want to have participation in the municipal budget plan, it's probably not enough. You have to do other participation projects as well. So if the goal is to allow citizens to have a say in political budget decisions, you need to have moments as well for involving them in these kinds of decisions. Thank you very much. Liels paldies, Mišele! Un pirms mēs pārējam pie svarīgas konferences daļas, kas saucās pusdienas un norādes drīz sekos, tā kā, bet mēs esam pavadījuši aptuveni pusotru stundu diskutējot šobrīd par sabiedrības līdzlēmtu budžetēšanu, un es došu iespēju uzdot tomēr divus jautājumus. Mēs esam dzirdējuši Vācijas pieredzi, kas ir virzījusies no tādas konsultatīvas iedzīvotāju iesaistes, līdz konkrētas summas tomēr iedošanai priekšiem pilsoņiem, lai viņi mācās kaut kādā labākā procesā paši pieņemt lēmumus. Mēs esam dzirdējuši par ļoti iespaidīgo Gdaņskas piemēru, kas 7 gadu laikā ir uzaudzis par kaut ko, kas, manuprāt, citās valstīs viņš ir vienkārši ļoti, ļoti iespaidīgs. Un tā pieredze ir mācījusi, kādā veidā šo iedzīvotāju līdzdalības iespējas ar katru gadu aizvien palielināt un neskaidrības novērst. Mēs dzirdējām par Igauniju, kas šobrīd pašvaldības budžeta sadalē iesaista iedzīvotājs 20 dažādās pašvaldībās dažādās pakāpēs un šo spilgto tartu gadījumu. Un arī par Rīgu, kas ir pirmā Latvijas pašvaldība, kas šogad mēģina tādu ļoti nekomplicētu pašvaldību budžeta veidošanas formulu ar iedzīvotāju iesaisti, kas noteikti nākamajos gados, un Radzēviča kungs jau pieminēja, attīstīsies un veidosies, un es nebūšu pārsteigt, ja pēc 7 gadiem mēs būsim tomēr cerams tuvu Gdaņskas modelim, bet redzēsim. Divi jautājumi, ja ir, ja nav, mēs visi vienkārši dodamies pusdienās. Skatoties, ka zāle ir izbadējusies, tomēr ir, nu labi. Hello. I would like to ask about the campaign process in Gdańsk and Germany. How do you inform your public before projects, budgeting projects? Thank you. Tad pie reizes otrs jautājums. Pie reizes otrs jautājums ar Gdańskā būtu tur liela iedzīvotāju līdzdalība, un kā notiek šo projektu rezultātu uzturēšanā, cik liela loma pašvaldībai un cik liela loma pašiem iedzīvotājiem? Pašvaldību projektu ieviešana, cik lielā mērā iedzīvotāji paši to dara un cik lielā mērā pašvaldība? Uzturēšanā. Thank you for your questions. Well, informing is always not easy. That's what I have to admit. So this informational campaign, what we do, we keep advertising on local radio, local media. We are printing all these posters that I showed you, and they are like inside the public transport.
public transportation always have like kind of big posters at the back of the buses so that people that use public transport can quite easily see, but obviously they just simply need to read it. This is really not an easy process. Advertising, local media, websites, in the social media, like on many fields, but still fighting for the bigger and bigger turnout is really, this is a hard fight. And what was on one of my slides was that, as I told you, this year we have no age limit, not only in submitting projects, but also in voting. But still, even expanding so broadly when it comes to the, when fighting for the bigger turnout, on my last slide, I would have to say that, the result is not satisfactory, like not so many people. I mean, this turnout was a bit bigger, but it is still not what we were hoping for. So I've got no like a gold rule. It's just, you know, trying and checking. And what's more important, like our model, I wouldn't even recommend simply copying it, because each city has its own regulations, its own culture, and so on. It's really like meeting like this is priceless, because we can share our good practices, but we will never, it's just impossible to copy one single solution that we have in one city into another city. So like, take all the best from ours, but help us how to inform inhabitants, because this is a hard fight for the bigger and bigger turnout. That was okay. So I will give floor to Michelle. Thank you. Yeah, I agree with everything that you said, and maybe just three supplementary ideas. What we have really good experience with is really to be in the streets. You have this, had it as well, to have a stall, maybe even a mobile stall, where you can change the places and get in touch with people directly. It is quite time intensive, but I think it's the best way to really be on the ground and show the process first. The second is to really involve citizens already in the design process, because the best advertisement is basically if your friend or neighbor tells you to participate in the process, then the likelihood is much higher than if you see a poster somewhere. So if you really involve people that are fond of the process to be a multiplier, to go in the streets, to distribute flyers, to tell their friends to participate, I think that's really worthwhile. And the third, in the Wuppertal case, we worked with a youth group, with a youth media group, and they did interviews and they did little YouTube videos about the process, about at the end also about the winning ideas and so on. And I think that was a very nice way, because it was also not done by the municipality itself, but by young people that also acted kind of a little bit as multipliers to their group, to their peer group. Second question, just. I remember the second question. I just wanted to add transparency to the third, question. When it comes to the second, that was about implementing, as I remember. No? Maintenance. After the project has been built, yeah. Who take care of it? Obviously, the city hall and all the dependent offices. It is sometimes problematic, because when we are estimating the cost of a specific project, normally the estimated costs are just about like carrying it out. Now, what we are trying to do in the city hall is also like incorporating into these costs the costs of maintaining later on. Labi, paldies, ka Katarzina, paldies visiem šī panela dalībniekiem. Man šķiet, bija ļoti izglītojoši par to, kā četras valstis eksperimentē šobrīd ar sabiedrības līdzlēmtu budžetēšanu. Tā kā ceru, ka jūs man pievienosiet, pasakot paldies šodienas diskusiju dalībniekiem. Tā.
Tagad loģistiska norāde. Mēs jūs visus aicinām uz pusdienām, kas notiks pirmajā stāvā, tas ir organizatoru apmaksātas, atsevišķas norādes pasākuma dalībniekiem diskusijās. Viņus mēs pārvācam uz citu vietu, lai vienkārši mēs ātrāk varētu šo procesu noorganizēt. Tā kā mums ir neliela kavēšanās, mēs otro daļu sāksim pēc stundas, tas nozīmē 2:10. Atgriežamies 2:10, lai mēs paspējam visi paēst un tad jau ar citu noskaņojumu runāt tālāk.